Re, viss ēters ir te! Par spīti tam, ka Borodjankas ciemata infrastruktūra ir gandrīz pilnībā iznīcināta, pašvaldības vadītājs Georgijs Jerko ir apņēmības pilns pilsētā atjaunot. Lūk, ko viņš pastāstīja intervijā Gintam Amoliņam. Это площадь имени Тараса Григорьевича Шевченко. До войны это было прекрасное место, где проходили все наши праздники. Tas ir Tarasa Grigorjeviča Ševčenko vārdā nosauktais laukums. Pirms kara tā bija skaista vieta, kur tika svinēti visi mūsu svētki. Kolonu kustības laikā piemineklis tika apšaudīts tāpat kā visa mūsu Borodjanka, daudz stāvu mājas. Šodien jūs redzat, kādā tas ir stāvoklī. Taču tas ir nevien mūsu ciema lepnums, bet gan visas mūsu valsts lepnums, jo Ševčenko ir cilvēks, kurš sludināja brīvību, vienlīdzību. Viņš gribēja, lai ukraiņu tauta dzīvotu bagāti, lai ukraiņu tauta saprastu sevi kā nāciju, nevis atrastos zem Krievijas papēža. Agresijas dēļ ir sagrautas mājas, iznīcināta visa infrastruktūra un simboliski, ka vienīgā vieta, kas ir palikusi gandrīz vesela, ir mūsu Ševčenko piemineklis. Kaut gan arī viņš ir apšaudījis no visām malām. Apšaudīts tīši? Dabiski. Viņiem bija bail pat no pieminekļiem, jo šāvieni tika raidīti no kultūras nama. Jūs redzat ložu ieejas caurums, izejas atvers. Viņi gribēja arī viņu nogalināt, bet piemineklis kā stāvēja tā stāv. Kad Borodjanku, Buču, Irpiņu atbrīvoja un deokupēja, runāja, ka Borodjankā situācija ir ļoti sarežģīta. Kāda tā ir? 31. marta Borodjanku pakinuli okupacionie vojska. 31. martā Borodjanku atstāja okupācijas karaspēks. Mēs iztīrījām mūsu centru, panācām to, ka ielas ir caurbraucamas, atjaunojām elektrotīklu, atjaunojām gāzes apgādi, kanalizāciju un ūdens padevi. Protams, ka visu atjaunot nav iespējams, jo visa infrastruktūra ir iznīcināta sprādziena un smagās tehnikas kustības dēļ. Cenšamies kopā ar apgabala administrāciju, ar partneriem, brīvprātīgajiem, ar Eiropas Savienības atbalstu atjaunojam mūsu ciematu. Es domāju, ka mūsu nepametīs un palīdzēs atjaunot visu, ko iznīcināja Krievijas okupanti. Vai pašlaik ir droši atgriezties Borodjankā? Pašlaik vairāk vai mazāk ir droši, bet vienalga. Ir vēl daudz munīcijas, kas atrodas mežā, blakus mežam, laukos. Vēl tie dzīvokļi un mājas, kuros cilvēki nav atgriezušies, mēs nevaram tās uzskatīt par drošām, kamēr tu nebūs pastrādājuši sapieri. Ko piedzīvoja cilvēki, kuri palika un dzīvoja šeit okupācijas laikā? Cilvēki vispirms piedzīvoja bailes, ņirgāšanos, augstumu un badu, tāpēc, ka nedrīkstēja ievest humāno palīdzību ēdienu. Viņi to apšaudīja un nelaida iekšā transportu. Tāpat viņi apšaudīja visus torņus, nebija sakaru. Cilvēki atradās pilnīgā okupācijā un izolācijā. Vai šeit tika pastrādāti kara noziegumi? Miermīlīgos iedzīvotājus nošāva un par viņiem ņirgājās, ir spīdzināšanas pēdas. Mēs arī tagad turpinām izcelt cilvēku mirstīgās atliekas, kuri tika nošauti un apglabāti nevis kapsētā, bet blakus mājām, jo viņus nevarēja aizvest līdz kapsētai. Dažus nošāva tāpat vien, dažus pēc spīdzināšanām un ņirgāšanās. Ruki sviazani, tilā bažžani. Sasietas rokas, apdedzināti ķermeņi, ir cauršauti pirksti un kājas. Vienu cilvēku sašauva, bet viņš vēl pēc tam piezvanīja sievai un pateica, ka ir sašauts. Kad pie viņa atbrauca pēc divām dienām, atklāja, ka viņam iešāva galvā. Kā jūs redzat Borodjankas nākotni? Nu, es domāju, mēs to atjaunosim, un tā kļūs vēl skaistāk un labāk. Kopā ar mūsu cilvēkiem, kopā ar Eiropu, kopā ar starptautisko sabiedrību, kas saprot, kas ir karš un kas ir miers.